Nu, redz, mēs tuvojamies šī koncerta kulminācijai un ir īstais brīdis aicināt šeit uz skatuvi. Cilvēks, kas šo pasākumu rīko, nodibinājumi sociālo pakalpojumu aģentūru ar ticību un pārliecību, ka bērnam ir jāaug ģimenē. Aicinu skatuvi pasākumu rīkotāju sociālo pakalpojumu aģentūras vadītāju Daci Blaževiču. Un profesionālo Aužu ģimeņa apvienības Terēzes vadītāju Āriju Martukāni. Lūdzu! Bienvenie klātesošie! Palīdzēt ir otrs skaistākais vārds aiz vārda mīlestība. Un tāpēc mums ir patiesa prieks, ka šodien šī brīnišķīgajā dienā, kad spīd saule un laiks ir mums labvēlīgs, šai palīdzības idejā ir apvienojušies nevalstiskās organizācijas, mūsu sadarbības partneri, Latvijas uzņēmumi, Auģu ģimenes un ģimenes, kas vēl tikai vēlās kļūt par Auģu ģimenēm. Aplaudēsim visiem, kas palīdzēja mums veidot šo pasākumu. Skaļi aplausi visiem! Un man īpašais paldies mūsu pamata atbalstītājiem. Un tas ir draugiem.lv, portālā mamām un tētiem, radio Skonto un Latvijas televīzijai. Liels paldies! Un es gribu pateikt visu paldies visām Auģu ģimenēm, kuras ir atradušas iespēju pat no tālās Latgales atbraukt un kuplināt šo pulku šeit. Un es gribu pateikt, ka ir tāda lieta, ka ziedot.lv ir ielikts projekts, lai tas, kas tagad būs Rīgā ar 1. jūniju, pa ko jau stāstīja Rīgas domas pārstāvi, kad ir šī atbalsta programma, lai šādas programmas arī varētu būt visos Latvijas reģionos. Un tāpēc es lūdzu jūs visus labās gribas cilvēkus. Un tos, kas vēlas kļūt, vai tie, kas domā, bet tie arī tie, kas nevar tādi kļūt, viņi var palīdzēt vienkārši mūsu atbalstīt. Kaut ar mazumiņu, lai šī kustība iet plašumā un lai Latvijā bērni augtu ģimenēs. Paldies visiem! Paldies! Nu, šis ir atgādinājums, ka, protams, ir lieliski, ja jums pietiek spēka ticības, līdzekļu, aizrautības, mīlestības, lai kļūtu par Auģu vecākiem, bet vienmēr var atbalstīt kustību un pašas Auģu vecākus. Arī Valmierā ir daudz Auģu ģimeņu. Valmieras novadu šodien šeit pārstāv arī Auģu mamma Arta Šomas. Uzstāsies ar savu jaunāko meitu, ar savu vecāko meitu, un vidēju arī. Labdien, labdien šajā skaistajā salēnajā dienā, lai gan mazliet tik pa laikam kaut kas mums te uz galvas uzpil, bet arī vajag mazliet vēsumiņu. Kā jūs jūtaties? Labi jūtaties? Ja? Nu tad vārds manai mammai. Paldies, Lienīte, un es esmu šodien ļoti lepna būt kopā šeit, kopā visiem jums. Un es jau redzu arī starp jūsu rindām daudz Auģu mammas, sveiciens viņām. Ļoti liels prieks, ka mēs šodien varam pārstāvēt Valmieras pusi, kur arī ļoti aktīvi darbojas mammas un regulāri sanākam kopā. Un dziesmoto sveicienu šodien nesam jums tieši mēs. Un teiksim godīgi, ka mēs visi neesam samēģinājuši, jo vismaz būs ekspromptu, bet man liekas, ka galvenais ir tas vēstījums, kas nāk no sirds. Un šodien mēs esam īpaši priecīgi, ka jūs esat tik kuplā skaitā, jo šodien ir īpaši skaista diena, jo bērni tā ir mūsu nākotne un tas ir zelts. Tāpēc maestro muziku! Un vējš tev aizšķērso ceļu šī ziemē. Ziemēļ vējš, bet tu ej tam vējam pretī, sudrabu zvanīdama. Mēs mēdām knipļus taisīt, visi palīdzam. Sudraba zvaguļi novis, drēbēs nometis augums.
Varbūt nē, bet mana jaunākā māsa nesen pabija vienā tādā ļoti interesantā pasākumā, ko sauc par okartes skatuvi. Un tikšu todīgi, jo viņai bija tā dziesma, laikam beidzot iekritusi tā īstā dziesma. Jo nesaka, pēc Ratišiņai deva tāds lēns, jo viņa gudīgi sakot nav nekādu balāžu dziedātāju. Un tādēļ es došu vārdu savai māsai, Kristīnai Žomasai, ļoti interesantu dziesmu. Jo es to tulkojumu vēl joprojām nesaprotu. Varbūt var pateikt, pa ko tā dziesma ir. Es īsti nezinu, bet man viņa ir ļoti mīļa, un tāpēc es arī gribu veltīt šajā skaistajā dienā arī jums šo dziesmu. Lai jā, varbūt var droši tie mazie celties kājās. Jā, droši, jā. Skatu. Droši, jā. Nāciet. Visi, visi rīt viens par sēmu. Droši. Droši, nāc, nāc augšā. Nāc augšā. Droši, nāc augšā. Varbūt skoļāk to mūziku arī var augšā. Jā, drošāk, jā. Nāc, visi augšā. Nosa, nosa. Así você me mata, ai se eu te pego, ai, ai se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata, ai se eu te pego, ai, ai se eu te pego, ai, salto na palma. E comecei a falar, ei, nossa, nossa, assim você me mata, ai, se eu te pego, ai, ai.
na balada. A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Ei, nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego aí. Ai, se eu te pego. Lejā pie savām mamām vai draugiem. Paldies! Nu, mamma īstenā pat ciltāk palika. Jā, vēl būs tas mētās nost. Nu jā, paldies manai mazai mazai Kristīnei! Un tagad gribu arī uzdziedāt mazliet es. Vai jūs esat gatavi dziedāt kopā ar mani? Jā! Jā? Ir tāda dziesma, mēs jau sen to bijām pelnīši. Zin tāda dziesma? Nezin tāda dziesma. A, tur zin kāds to dziesmu, jā? Nu, tad kopā uzdziedāsim sarunāts maestro mūziku! Tur bija kā nebija, bet sapnis bija tāds. Uz dzīvību un brīvību ar vien vēl veda prāt. Bet nāca laiki citādi un valsti pildījās. Ar vien tie sili sasistās, ar vien tā sildi. Es un arī gribēs manā vienā upes vaina, neko nezinu. Mēs jau sētu bijām pelnījuši. Es un arī gribēs manā vienā upes vaina, neko nezinu. Kā tur bija, kā nebija, kā tur bija, kā nebija, kas krisi. Kā tur bija, kā nebija, kur tas palika tev tagad jāpusmi. Tur bija kā nebija, viens likums visiem viens. Tie visi, kuri melni bija, nu balti ir kā piens. Jo nu ir laiki citādi, un katram kaut kas bija. Vien tiem, kas līdā stāvēja, nekā var. Mēs jau sētu bijām pelnījuši, es un arī gūtēvēs manā vienā upes vairā, neko nezinu. Mēs jau sētu bijām pelnījuši, es un arī gūtēvēs manā vienā upes vairā, neko nezinu. Kā tur bija, kā nebija, kā tur bija, kā nebija, kas tur zinu. Kā tur bija, kā nebija, kur tas palika tev tagad jāuzmi. Visiem bargs, bet tikmēr uzklaus jūrmalā un zaļo meža bargs. Vienmēr tam kaut kas pienākās, kad tas ir zeltā kūras, kas vienam ir kā dāvanā. Un tagad dziedāsim tikai jūs sarunās! Mēs jau sēdā bijām pelnījuši, es un arī gūtēvēs manā vienā upes vairā, neko nezinu. Mēs jau sēdā bijām pelnījuši, es un arī gūtēvēs manā vienā upes vairā, neko nezinu. Kā tur bija, kā nebija, kā nebija.
bija, kā nebija, kas tu esi. Kā tur bija, kā nebija, kur tas palika tev tagad jausmi. Kā tur bija, kā nebija, kā tur bija, kā nebija, kas tu esi. Kā tur bija, kā nebija, kur tas palika tev tagad jausmi. Paldies, kā tevi sauc? Diāna? Kur tev mammīte? Ā, Katrīna? Ā, ir viskārtībā, es domāju, ka bērns nomaldījies. Bet skaidrs, man bērni patīk, jūs redzat, arī bērniem es patīku. Paldies tev, liels Diāni! Tagad var turši pie mammas doties. Nu jā, un tagad vārts manai mammai, jo viņa ir īpaši uzrunu sagatavojas nākošai dziesmai. Man ir īstenībā arī baili, kā viņas teica, bet man jau nav baili, jo jau mēs esam visas kopā, tad jūs redzat, cik mēs esam dažādas un atšķirīgas. Un katra pa sevi stipras. Arī mani pūrā jums atvest viena dziesma, bet tā gan ir latviešu tautas dziesma. Un tie, kas prot un var, tie visi dzied līdzi. Mūsu tautai ir vajadzīgs ļoti liels spēks. Spēks ir vajadzīgs mūsu ģimenēm un spēks ir vajadzīgs mūsu bērniem. Tāpēc mēs nodziedāsim kopā spēka dziesmu. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, mana pašā stipri vārdi. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, mana pašā stipri vārdi. Sitā mani, durā mani, kā ozola bluķeniņ. Sitā mani, durā mani, kā ozola bluķeniņ. Neiesitā, neiedūra, kā tā raudā gabalā. Neiesitā, neiedūra, kā tā raudā gabalā. Bur mana būris, kauž mana skauģī, nevar mani izpostīt. Bur mana būris, kauž mana skauģī, nevar mani izpostīt. Kā var tādu izpostīti, ko dieviņis nosargāj? Kā var tādu izpostīti, ko dieviņis nosargāj? Cel dieviņi stipru sētu ap to manu augumiņ. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu augumiņ. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu māju viet. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu māju viet. Ar dieviņa palīdzību visam gribu cauriet. Ar dieviņa palīdzību visam gribu cauriet. Ar dieviņa palīdzību visam varu cauriet. Ar dieviņa palīdzību visam varu cauriet. Būsim stipri! Paldies! Paldies! Un lai jums saulaini, krāsaini vasarā! Paldies! Puķis, puķis, puķis! Un puķis galvenais, neaizmirstam meitenes lūdzu! Paldies! Arts Šomas ar jaunāko, vecāko un vidējo meitu. Aplausi ir absolūti pelnīti, vai ne? Paldies! Kas tad mums vairs atlicis ir? Kā es teicu, paši pašākuma kulminācija. Un šobrīd uz skatu aicināsim nu, kaut ko grandiozu, tā pavisam vienkārši gribētos pateikt. Jo Aušu ģimenes ir ļoti bagātas. Parasti tur sirds siltuma atrod vairāk, dažkārt pat 10 un vairāk bērnu. Bet Latvijā ir arī ģimenes, kurās bez Aušu bērniem izaug 10 talantīgi un muzikāli bērni. Aicinam uz skatuvi Beitiku ģimeni no Limžiem! Ui, te ir vajadzīgi grandioza aplausa, jo tā ģimene ir grandioza. Lūk tā stāvēt vienkārši un skatīties.
Bētiņa ģimene ar divām dziesmām ir Ceļš, kur iet un I'm gonna ride.
I'm gonna run. Run in the church in the morning glow. I'm gonna run. Run in the church in the morning glow. I'm getting ready. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna run. Run in the church in the morning glow. I'm gonna run. Run in the church in the morning glow. I'm getting ready. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my brother? Oh yeah. Ready for the journey? Oh yeah. Do you wanna see your Jesus? Oh yeah. I'm ready for the journey, so ready to go. I'm gonna run. Ready in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna run. Ready in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my sister? Oh yeah. Ready for the journey? Oh yeah. You wanna see a Jesus? Oh, yeah. I'm ready for the journey, so ready to go. I'm gonna run. Ready in the church in the morning, Lord. I'm gonna run. Ready in the church in the morning, Lord. I'm getting ready. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my mother? Oh yeah. Ready for the journey? Oh yeah. Do you wanna see a Jesus? Oh, yeah. I'm ready for the journey, so I'm ready to go. I'm gonna run. Ready in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna run. Ready in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my Father? Oh yeah. Are you ready for the journey? Oh yeah. Do you wanna see your Jesus? Oh yeah. I'm ready for the journey, so I'm ready to go. I'm gonna run. Ready in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna run. Ready in the chariot in the morning. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Jautājums, vai šo priekšesumu varētu padarīt vēl grandiozāku? Nedaudz. Jo mēs aicināsim Bentiku ģimenei pievienoties Vītolu ģimenei. Es nezinu, cik pasākumos jūs esat bijuši, kur abas šīs ģimenes vienlaicīgi ir uz skatuves, bet tas ir kaut kas grandios. Jo mēs visi šeit esam tādēļ, ka mēs ticam, ka bērnam ir jauk ģimenei. Un bērnam ir jauk ģimenei no pirmās mūža dienas. Vienalga, vai viņam ir vecāki, vai viņš ir dzīvi vecāki pārējus. Bet tieši ģimenē viņš kļūst par to, par ko viņš spēj kļūt un saņem visu, ko pelnījis. Šeit uz skatuves šobrīd Bentika ģimene, Vītola ģimene. Nu un tā pamazām mēs arī tuvojamies mūsu koncerta noslēgumam. Bet šis jau ir tikai ceļa sākums. Es ceru, ka daudz šeit klātesošie, kur varbūt paši nav audžu ģimeņu vecāki, arī spēku, izdomu un enerģiju atbalstīt ideju kā tādu. Lūdzu, aplausi ir vietā.